Cilvēks paliek cilvēks. Mēs palīdzam Ukrāņiem, bēgļiem Latvijā un stāstām, kā viņiem veicas. Projektu īstenoja Biodārdu Sūtnība. Azvētā Vācijas Rūpestā Māja - finansē ASV Valsts departaments. Mūzika Sūtnība. Kas ir integrācija? Integrācija ir iekļaušanās, integrācija ir asimilācija, integrācija ir līdzekļu noliekšana, kaut kā jauna pieņemšana, integrācija ir valoda, vai arī integrācija ir darbs, vai arī integrācija ir šī nacionālā piederības sajūta, vai integrācija ir cienvērtības attiecības vienam pret otru, vai arī integrācija ir arī politika, vai integrācija ir brīvprātīgais darbs. Mēs katrs no šiem loģiskiem raksturiem panākumiem, kāda ir tā līnija. Pirmā sērijā mēs runāsim par valodu. Mēs runāsim par cilvēkiem, kuriem ir apguvuši latviešu valodu. Kur valoda ir viens no stūrakmeņiem, veiksmīgai integrācijai vai veiksmīgai iekļaušanās Latvijā. Mani sauc Anna Mūrska, es esmu Ukrāniete, un es dzīvoju Lietuvā. Uh, es mācos arī Raona 6, vidusskola. Jā, ja. tā ir <laughs> devīta klase. Kad es atbraucu uz Latviju, es saku, māciet latviešu valodu, jo es mācos la Latviešu skolu. Uh, un manas kolektīvas arī pateica to, kā es sapratu šo materiālu, arī latvi, matīvu ar <laughs> skolotāju. Es mācos, kā latiņa ir privāta. Mākslinieks man dodas šeit uz šo te kolektāru. Viņa man sagatavot paneļbraukumu ar Falkaņu. Davīgi, kādas grāmatas. Projektos, skolās un visas šī mācība ir lat latviešu valodā. Es mēģinu runāt po latviski, un es mācu Latviju sāktā. Man ir divi stuokas, kas cilvēkus mantojumā, ja arī Latviju sāktā. Viņi man. Pārādījumi pāri ir ļoti draugi cilvēki. Uh, jā, jā, ļoti draugi un ļoti 400. Hmm, ir dažādas personas ar uh, dažādas stīlus, piemēram, apģērbus un Visādos um, tradicionāli radot lietas, nu, ļoti skaisti un ļoti skaisti dzinām, un šī tā interjera, māja exteriors, kā tāds arhitektūra ir ļoti skaista. Iemaz man bija rīzēta, kā arī brīvības sakta.

Es gribu mācīties, grazīties, lietot, arī mācīties. Tāpēc ļoti skaista valoda, un <laughs> man jānamaca šī tā valoda, šo valodu. <laughs> es dziedu, koris, es dziedu latviešu valodu, dziesmas man stāvot aiztīts, man stāvot man stāvot. Я бажаю всім дуже щасливого різдва, хороших свят і сімейної атмосфери, приємної для всіх. Я б хотіла, щоб всі відчували об'єднаність на цих святах. і Я б хотіла, щоб всі були щасливі. Дякую. Es esmu Anna. Man ir 30% radiators. Brīzāk ar viņu dienā tādā formā. Mākslinieks ir Džas, jau tādā līdīņa visā. Viņai ir 14%, mana māma ir pensionēra un man ir vīrs. Eh, mēs dzīvojam īstenībā.

Ну, вообще сложно мне еще вот этот барьер. Я еще думаю по-русски или по-украински. Вот сложно переступить через это и пока что. Чтобы начать думать латыш, по-латышски. Я из груты сакт рунат, он домат латвийски. Ман потык юрас, плуд малэ, дабас, а транспорт. вейкали, вайкала, історика архітектура. Ну, всі мен потик липая, не потик веш, und lietas. Любі наші земляки, любі наші латиші. Ми від щирого серця дякуємо і вітаємо вас з Різдвом і наступаючим новим роком. Хочемо вам побажати миру, злагоди, благополуччя, любові, віри та надії усе буде найкраще. Нашій рідній батьківщині ми бажаємо миру та перемоги, стабільності та процвітання. Ніколи не забуваємо, думаємо кожен день, кожну хвилину молимося і сподіваємося на найкраще. Так як зараз Різдво, Діма нам розкаже колядку. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не яка. Дайте бабко п'ятака, а п'ятак не важливий. Дайте... Eiro bija arī. Mēs tam stāvoklim, jau tādā mazā nelielā formā, jau tādā mazā nelielā veidā mums bija buļbuļsāļai. Tomēr mēs tam pāri visam bija grāmatā, jau tālāk bija buļbuļsāļš. Cilvēks paliek blakus. Mēs palīdzam Ukrājuma frakcijā Latvijā un stāstām, kā viņiem veicas. Projektu īstenībā Brīvības sabiedrība Patvērums Dabas Māju finansē ASV Valsts Departaments.